Kartulma opozīcijām gāketa, iz risi gāketa bats vēršēts lo rusulma armijām statijas asēti sataurīt rusi žurnalisti. Iulija Latinina akvērnēps romelsāc miečinīja, rom saparlamentu arčevnēbīt šedegēbīt kartuēlēb masākūtārī momavāli gānāt gūrēs. Latinina mkītkvēl šiaksenēbs rā situācijā īgu sakartulo šīrūca Mihail Saakašvili xēlis uplēbā šimovīdā arī gudēni. Kvēgānās reālūrā degrēcodē būlī kanonierī kurdēbī mārtavdrēn. Saakašvilmā kī amīs āgkvētā šēts lo dā sakartulom soplijoši qēlāzē ūsāptko kvēgāna gāgta. Latinina sazrīt kartuēlī amu mrčevlistvīs ēs ārā pirsnīšņāvs, rādgan nahevarzē metmahma opozīcijās mīsca, romelīts arts malavs dā kanonier kurdēbs armuādgēns. Magalītāt Khaindravas saprangētši šehuad risk ādrēbī mokavs. Statijas autori dārdzmunebūlīja, rom kartuli eksperimenti dasrulebūlīja dā agarāks azri vin gaimarjobs saprezidentu arčevnebši. Latinina sabolo daskunis, rom universāluri saarčevno uplēbā dā sahelmtsiposa dā ekonomikis radikaluri reformēbī ghārib kvēqanaši šeutavsebelia.